Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstīs Matejas 10. Nodaļā. Jēzus sacīja, nedomājiet, ka es esmu nācis mieru atnest virs zemes. Es neesmu nācis atnest mieru, bet zobenu. Es esmu nācis cilvēku sanaidot ar viņa tēvu, meitu ar viņas māti, un vedeklu ar viņas vīra māti, un cilvēka tuvinieki būs viņa ienaidnieki. Kas tēvu un māti mīl vairāk nekā mani, tas nav manis cienīgs. Kas dēlu vai meitu mīl vairāk nekā mani, nav manis cienīgs. Kas neņem savu krustu un nesako man, tas nav manis cienīgs. Ja kas savu dzīvību grib paturēt, tas to zaudēs. Bet kas savu dzīvību zaudēs manis dēļ, tas to atradīs. Tā kunga vārds. Mēs tev pateicamies, debesu Tēvs, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus. Un mēs tevi lūdzam svētī mūs ar tava gara klātbūtni, ka arī šajā brīdī mēs varam katrs sadzirdēt un saņemt to, ko tu mums gribi sacīt. Jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šodien mūsu priekšā ir laikam vieni no pašiem neparastākajiem un mulsinošākajiem Jēzus vārdiem. Gandrīz katrs cilvēks, kas ir kādreiz savā dzīvē apņēmies izlasīt jauno derību, vai piemēram Mateja evaņģēliju, lasot nonāk ar lielu pārsteigumu pie šīs neparastās rakstu vietas, kur pēkšņi viņš lasa, nedomājiet, ka esmu nācis atnest mieru virs zemes. Es esmu nācis atnest nevis mieru, bet zobenu. Tie ir vārdi, kas ir kā dadzes acī, kā tāds milzīgs klupšanas akmens, jo tas šķietami neiederas pilnīgi visā kopējā evaņģēlija noskaņā un vēstījumā. Mēs par Jēzu taču esam pieraduši domāt tieši kā par mīlestības un sapratnes un miera vēstnesi. Tad kāpēc viņš pēkšņi runā tik skarbus un pat absurdus vārdus, kur viņš saka, es esmu nācis sanaidot tuvākos cilvēkus. Un saka, ik viens, kas kādu mīl vairāk nekā mani, nav manis cienīgs. Vai šīs Jēzus prasības nav pārāk radikālas un dīvainas? Ko mums ar tām iesākt? Bet edziet, patiesībā šī rakstu vieta ir ļoti nozīmīga, lai mēs nepazaudētu kādu svarīgu līdzsvaru tajā, kā mēs saprotam Jēzus vēsti un darbību. Un tā ir svarīga arī, lai mēs jaunā veidā ieraudzītu daudzas norises arī pasaulē ap mums. Nu, piemēram, es nezinu, vai jums ir nācies to tādā veidā dzirdēt vai varbūt pašiem domāt, bet dažkārt vismaz šeit Latvijā var dzirdēt cilvēkus tā mazliet brīnāmies un dažkārt pat ar sašutumu konstatējam, ka, piemēram, Eiropas vai Rietumu kultūras visumā ļoti iecietīgā attieksme pret dažādiem cilvēkiem ar dažādiem uzskatiem, dažādu dzīves veidu. Kaut kādos punktos, kā viņi to saka, pēkšņi pazūd. Tur, kur notiek vēršanās pret naida kurinātājiem, tur, kur iet runa pret cilvēkiem, kas paslēp savas intereses zem lieliem jēdzieniem, tas viss it kā pazūdot. Kā tā var būt? Ka sabiedrība, kas saka, ka viņa cenšas būt iecietīga un toleranta, kaut kādos brīžos tāda īsti nav un ar dažām parādībām savā vidū karo. Kā tā var būt, ka mēs esam iecietīgi pret visiem, izņemot tos, kuri domā savādāk nekā mēs? Un redziet, tas ir pārdomvērts jautājums. Un atbilde slēpjas tieši mūsu šodienas evaņģēlī tekstā. Šajā neparastajā Jēzus izteikumā es neesmu nācis atnest mieru, bet zobenu. Un lai mēs varētu saprast, ko viņš šeit domā, mums ir jāatceras, ka vārdam miers var būt vairākas nozīmes. Pats Jēzus, piemēram, Jāņa evaņģēlijā kādā vietā saka mācekļiem,
Mieru es jums atstāju, savu mieru es jums dodu, ne tā kā pasaule dod, es jums dodu, jūs sirds lai neiztrūksts un neizbīsts. Un ja mēs ieklausamies šajos vārdos, mēs redzam, ka Jēzus nošķir, nu ja tādrīk sacīt tādu pasaules mieru, pasaules doto mieru, un to mieru, ko viņš ir nācis mums dot. Ar ko tas atšķiras? Tas atšķiras tieši ar to, ka pirmajā gadījumā mēs runājam par ļoti pazīstamu lietu, kad cilvēki tīri ārēji mēģina nu, kaut vai šķietami radīt tādu miera un saskaņas iespaidu. Nevis tāpēc, ka šī saskaņa ir, bet tāpēc, ka mums ir izdevīgi izlikties, ka viss ir kārtībā. Turpretī otrajā gadījumā runādams par Dieva mieru, Jēzus runā par kaut ko pavisam citu. Viņš runā par to, ko nozīmē šis vārds šalom savā sākotnējā nozīmē. Tā ir dziļa, iekšēja, saskaņa un harmonija starp cilvēkiem un procesiem šajā pasaulē. Tad lūk, šodienas tekstā Jēzus saka, nedomājiet, ka es esmu nācis sludināt tādu viltus mieru, kas vienkārši deklarē un saka, viss ir kārtībā, viss ir labi, ir pilnīgi vienalga, ko mēs sakam un domājam. Tā nav. Šajā pasaulē ir ļoti daudz netaisnības, pazemošanas, izmantošanas, apspiešanas. Un pasludināt to ārējo lēto mieru šādā netaisnīgā pasaulē, kurā pie varas esošie negrib rēķināties ar tiem, kas ir viņiem pakļauti, nozīmētu daudzos gadījumos atbalstīt šīs netaisnības un ļaunumu. Un atbalstīt ļaunumu nozīmē piedalīties tā darbos. Un tāpēc mums ir svarīgi dzirdēt, ka Jēzus šeit saka, nedomājiet, ka mans pamatmēķis ir vienkārši pateikt, ka viss ir kārtībā un visi cilvēki ir labi. Es neesmu nācis nest mieru, viņš saka. Tā vietā es esmu nācis nest zobenu. Un pirmā brīdī tas, protams, mūs pārsteidz. Mēs zinām, ka senajā pasaulē zobens ir cīņas un, protams, arī taisnības nodrošināšanas simbols. Bet mums ir jāatceras, ka tad, kad Jēzus runā par zobenu, līdzīgi kā to dara apostols Pāvils vēlāk, viņš runā par to vienīgo zobenu, kuru viņš lietoja. Tas zobens nebija fizisks. Jēzus nevienam galvas necirta. Bet tas zobens, par ko viņš runā, un vēlāk apostols Pāvils ir Dieva vārda zobens. Tas nozīmē, es esmu nācis, saka Jēzus, nevis pasludināt mieru uz taisnības rēķinu, bet es esmu nācis pasludināt patiesību, lai būtu iespējams patiesas miers. Es esmu nācis nes to mieru, kas rodas no taisnīgas, godīgas attieksmes cilvēku starpā. Nevis mieru, kas rodas uz tā rēķina. Tāpēc mēs varam runāt par īstu mieru tikai tad, kad mēs esam iemācījušies būt patiesi. Kad esam sākuši novērst netaisnības, kas liek cilvēkiem ciest. Un tad, kad šīs cīņas būs izcīnītas, tad mēs varēsim runāt par to, ka mūsu dzīvē un sabiedrībā ir lielāka harmonija, patiesa miers, šī vārda godīgajā nozīmē. Un redziet, šādā nozīmē Jēzus darbojās radikāli un dramatiski, un viņš nekad nav paticis un arī mūsdienās nepatīk nevienam, kuru apmierina līdšinējā vecā lietu kārtība. Ja es esmu apmierināts, ar lietu stāvokli pasaulē, tad, protams, es dziļi ienīstu un man ļoti nepatīk jebkurš, kas šo manu kārtību apdraud. Tad es patiešām lielā sašutumā varu jautāt, kādi vēl zobeni, kas tie par dīvainiem tekstiem, kādas cīņas, mums nevajag cīņas, mums vajag beidzot nomierināties un būt tiem, kas mēs esam. Bet Jēzus mūs aicina neticēt, šādiem melīgiem centieniem pēc miera, kas patiesībā vienkārši vēlas arī turpmāk
ignorēt to, kas ir ļauns. To ir vērts saprast, ka bieži vien tie, kas sauc nost ar zobeniem, ļaujiet mums vienkārši domāt tā, kā mēs vēlamies, viņi izklausās tik ļoti nekaitīgi, jo viņi vienkārši grib domāt tā, kā viņi līdz šim ir domājuši, bet patiesībā viņi grib nevis mieru, bet vienkārši atstāt spēkā savu līdšinējo netaisnīgo rīcību un pazemojošo attieksmi, neļaut tai mainīties. Un līdz ar to šādi aicinājumi uz mieru ir vienkārši melīgi, pat ja tiek piesaukt visaugstākie ideāli un iedzieni. Jo tas, ko Jēzus mums mācīja, bija kaut kas cits un radikāls. Viņš sacīja, ka Dievs šajā pasaulē atklājas kā žēlsirdīgs un paties. Un šī viņa žēlastība attiecas uz ikvienu cilvēku. Tā pat tiešām ir Jēzus galvenā vēsts. Dievs nav ļauns, Dievs nav dusmīgs, Dievs ir žēlsirdīgs. Un vienīgais cilvēku līdzās pastāvēšanas pamats ir tas, ka mēs mācamies viens otru dzirdēt, saprast un viens otrā redzēt šo Dieva klātbūtni. Dievs ir pašas iecietības vai tolerances avots un iemiesojums, ja tā drīkst teikt. Jo tikai pateicoties viņa žēlastībai un bezgalīgajai pacietībai un lēnprātībai, mēs visi te esam un dzīvojam. Taču ir viens ļoti svarīgs bet. Tas svarīgais ir, ka tieši tāpēc, ka Dievs ir žēlsirdīgs, tieši tāpēc, ka viņš ir lēnprātīgs, viņš sagaida arī no mums cilvēkiem, ka mēs iekļausimies šajā kopējā savstarpējas izpratnes un jā, ja gribat mīlestības garā. Ka mēs tad arī veidosim šo viņa valstību, ka mēs gribēsim piederēt šai viņa mīlestības un žēlastības un patiesuma valstībai, kurā ik viens dzird viens otru, kur katram ir tiesības būt, arī tad, ja viņš ir atšķirīgs no manis. Un tagad mums varbūt ir mazliet skaidrāks, par kādu šķelšanos Jēzus runā. Tur nav runa par to, ko mēs kādreiz esam dzirdējuši tā virspusēji to skaidrojot, ka Jēzus ir atnesis vienkārši tik dīvainu un vairākumam nesaprotamu mācību, kā daži mēģina evaņģēliju attēlnot, tik dīvainu pasaules ainu, ka tā dabiski sašķeļ cilvēkus, tajos, kas netic muļķībām un nespēj tās pieņemt, un tajos, ka šīm muļķībām ir gatavi ticēt. Ne par to ir stāsts. Jēzus nav atnācis nest kaut ko dīvainu un nesaprotamu. Viņš mums ir atnācis pavēstīt vienu vienīgu visaptverošu vēsti. Dievs dāvina piedošanu un iespēju ikvienam, kas to meklē. Dievs ir labs pret visiem, nevis tikai pret dažiem. Dieva mīlestībai nav kaut kādu dabisku robežu. Bet tieši tāpēc, un tas vēlreiz jāuzsver, un šie vārdi dažiem ir kā ass zobens, kā žileti, kas griež pa muguru, tieši tāpēc, ka Dievs pat tiešām ir labs pret visiem. Tieši tas, ka viņš ir lēnprātīgs un laipns, nozīmē, ka ja mēs gribam būt viņa bērni, ja mēs gribam iet viņa ceļu, tad arī mums nu vismaz ir jācenšas kaut ko no tā atspoguļot, būt kaut nedaudz viņa līdzības nesējiem. Un tāpēc Jēzus ļoti skaidri sacīja, ka tas, kurš nevēlas piedot savam tuvākajam, kurš negrib būt iecietīgs pret otru, kurš to negrib, nevis nevar, bet negrib, tāds cilvēks nevar turpināt atsaukties uz Dieva iecietību pret sevi un vienlaikus attaisnot šo savu Dievam pilnīgi pretējo nostāju, paslēpjoties aiz miera vai aiz mīlestības, kuras dēļ mums esot jāpaliek tādiem, kā bijām, un neko nedrīkstam mainīt. Vai vēl savādāk es to varētu sacīt tā? Dievs patiešām grib mieru. Tas ir vienīgais, ko viņš vēlas, ka mēs dzīvojam un mums labi klājas, ka mēs visi topam izglābti. Viņš ir iecietīgs pret mums. Un tieši tāpēc, ka viņš mīl ikvienu no mums, viņš vēršas pret tiem, kas mūs grib iznīcināt. Viņš vēršas pret tiem, kas mūs nosoda un atstumj. Tad mēs varam saprast,
ka viņš vēršas arī pret tiem, kas grib citus nosodīt un atstumt un pazemot. Dievs nav vienaldzīgs. Šādā nozīmē Jēzus var sacīt, es neesmu nācis nest mieru, drīzāk zobenu. Nesamierinām pretestību starp šiem diviem pasaules uzskatiem, kur taisnība ir tikai man, vai tur, kur es mācos dzirdēt arī citus. Tā šķelšanās, par ko viņš runā, rodas no tā, ka ikvienam Kristus māceklim ir pienākums nostāties pretī šai tendencei sevī un citos, citus cilvēkus pazemot, atstumt, ignorēt. Un šādā nozīmē Jēzus bija galēji netolerants un galēji neiecietīgs pret tiem, kas izmanto savu fizisko vai simbolisko varu, lai citus pazemot un atstumt. Tad, kad es saku, viņš bija neiecietīgs, tas nenozīmē, ka viņš kļuva rupšs vai agresīvs. Bet viņš turējās pie sava vārda, pie Dieva vārda, kas ass kā zobens izceļ patiesību. Jā, Jēzus ir nācis cīnīties ar naidu. Jo kā var būt miers mūsu starpā, ja mēs esam netaisni un naida pilni? Jēzus, piemēram, neteica farizejiem, Ar jūsu pasaules uzskatu viss ir kārtībā. Dievs mīl visus, tāpēc arī jūsu neiecietība, tas, ka jūs tur neēdat kopā ar citiem, tas, ka jūs dažus cilvēkus atstumjat no Dieva klātbūtnes, tas ir ļoti labi. Tā būtu glaimošana un pielīšana tiem, kas citiem dara nemetīgas sāpes. Jēzus tādos brīžos neklusēja. Viņš nostājās līdzjās tiem, kas tiek vajāti. Un pret visiem iedomīgajiem un agresijas pilnajiem cilvēkiem, kuri, protams, rīkojās Dievu vārdā un tikai, kas savas iekšējās nesakārtotības slēpais dievbības izkārtnes, Jēzus bija ļoti nesaudzīgs savos vārdos. Un tam bija viens iemesls. Tāpēc, ka tur, kur tiešām ir mīlestība, tur, kur kāds mīl to otru cilvēku, viņš nevar paciest, ka kāds cits viņam netaisni uzbrūk. Nav nekā izaicinošāk, nav nekā aizskarošāk Dieva dēlam, kā just, ka kāds izmanto mīlošā debesu tēva vārdu, lai pazemotu vai izsmietu vai atstumtu šī debesu tēva bērnus. Es nezinu, vai jūs to esat pievērsuši tam uzmanību, bet evaņģēlijos ir aprakstītas divas vietas, kur Jēzus mēs lasām kļuva dusmīgs. Un tas atkal tā mazliet neparasti, vai ne? Jēzus kļuva dusmīgs. Bet šīs abas vietas ir dziļi līdzīgas. Tās saistās ar situācijām, kad kā reizi kādi cilvēki pamanās aiz visādām dilbīgām frāzēm un iemesliem paslēpt savu vēlēšanos atstumt, vai kā mēs moderni sakam, diskriminēt citus. Tā viena situācija bija, ka Jēzus sadusmojās ieejot templī. Jeruzalemes templī un ieraugot, ka ārējais pagalms, kas bija domāts svešiniekiem un citautiešiem, cilvēkiem no malas, kas gribētu šajā templī pielūgt Dievu, viņš ierauga, ka šajā pagalmā tā ļoti veiksmīgi pēdiņās ir iekārtots tāds tirgus laukums. Tiem īstajiem, dievbijīgajiem jūdiem, kas tur nāk, vai ne, un kuriem ir ļoti ērti, tur pat pirms ieejas templī nopirkt vajadzīgos upuru dzīvnieku, samainīt naudu, lai varētu tīru sirdi ziedot Dievam, brīnišķīgi. Tas viss ir tāpēc, lai būtu dievkalpošana ērtāka. Bet pa starpām, tur vairs nav vietas, kur šie svešinieki varētu lūgt, ja nu vienīgi blakus lopiņiem. Un Jēzus kļūst nikns, viņš saka, ko jūs darat? Šis nams ir lūkšana nams visām tautām, ne jau tikai jums. Un savukārt otrs gadījums bija situācija, kad Jēzus paša mācekļi kādā brīdī izdomāja nelaist pie Jēzus klāt sievietes ar bērniem, kas tur bija atnākušas, lai saņemtu Jēzus svētību. Un šie mācekļi viņus atstumi, nu ko jūs te nākat? Ar saviem bērniem, viņi taču vēl neko nesaprot, mācītājs ir aizņemts, ko jūs iedomājaties. Un Jēzus viņus norāja, mēs lasam. Viņš saka, ko jūs darat? Laidiet bērnus pie manis. Viņiem piedara Dieva valstība pat vairāk nekā jums,
jo viņi ticībā to pieņem, bet jūs viens otru atstumjat. Jēzus nebija mīļā miera sludinātājs. Dažkārt viņa mēle bija asa un dzēlīga. Viņa instruments bija sacīt patiesību. Un viņa sirds dega. To aizskāra līdz būtības dziļumiem ikviena situācija, kad kāds mēģina Dievu vārdā, patiesības vārdā vai vienalga kādā vārdā atstumt no žēlstības un kopības dzīvus cilvēkus. Jūs arī zinat to, ka viņam tas maksāja ļoti daudz. Jo, protams, ka neviens, kas mēģina visu atstāt pa vecam un paslēpt savu netaisnību zem lieliem lozungiem, necieš, ka kāds tur iestājas un runā pretī un aizstāv tos, par kuriem mēs zinām, ka tur nav ko aizstāvēt. Un tāpēc, protams, Jēzum nācās ciest. Viņam nācās nest krustu. Šī vārda visburtiskākajā nozīmē. Pēkšņi viņš ir vislielākais ļaundars. Un tieši šajā kontekstā mēs saprotam, ko Jēzus vispār māca saviem sekotājiem, kad viņus aicina ņemt savu krustu. Tur nav runa par kādām vispārējām dzīves ciešanām. Bet viņš saka tieši to, ko mēs šeit skaidri redzam šodienas tekstā. Ja jūs neesat gatavi, ka kādā brīdī arī jums nāksies piedzīvot, ka patiesības dēļ jūs nesaprot un atstum. Ja jūs neesat gatavi ņemt savu krustu, jūs nevarat būt mani mācekļi. Pareizāk sakot, jūs nevarat īstenot to, ko nozīmē būt māceklim. Jo Jēzus izpratnē nostājai pret naidu, nevis pret cilvēkiem, bet pret pašu naidu un šaurprātību un ļauno, ir jābūt ļoti stingrai. Tai jābūt asai un cietai, kā zobena asmens, jo tu precīzi un tieši konfrontē cilvēku ar viņa divkosīgo attieksmi, ar to, ka viņam nav mīlestības, un viņš var runāt par mīlestību un mieru, bet kamēr viņš neizrādīs mīlestību otram, tā runāšana ir veltīga. Vēlreiz pasvītroši Jēzus nevienu nenogalina, nevienu neiznīcina. Viņš vienkārši atmasko melus. Un šajā cīņā viņa galvenais instruments bija viņa paša dzīve un liktenis. Viņš vienkārši pastāvēja uz patiesību. Un viņa pretinieki palika vai ārprātīgi no dusmām par šo cilvēku, kurš tur vienkārši sēž kopā ar tiem grēciniekiem un tām sievietēm un visiem pārējiem. Bet Jēzus palika tas, kas viņš bija. Viņš ļāva sevi atstumt. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tas bija vienīgais veids, kā viņš varēja līdz galam parādīt visu notiekošā absurdu. Ja viņš būtu palicis agresīvs, tad, protams, varētu teikt, nu redz, tu esi tāds pats. Bet paliekot vienkārši pie patiesības un vienkārši mīlot tos cilvēkus, kurus tie pārēji atstumi, Jēzus ļoti skaidri parādīja visai pasaulē, kas ir patiesais naida avots. Nevis viņš, nevis tie, kurus Jēzus aizstāv. Bet tieši šie dievbīgie, ticīgie, tēvu tradīcijās balstītie rakstus labi pazīstošie cilvēki, kuriem liekas, ka viņi zina, kas ir Dieva patiesība, bet kuri kaut kā īstenībā darbojas pretēji Dieva garam. Lūk, tāpēc mums jāsaprot, ka būt Jēzus māceklim nenozīmē tādu lētu, viss ir labi sludināšanu, bet tas nozīmē nedalīt ticēt. Ka Dievs uzlūko mūs katru, tas nozīmē tiekties pēc miera un mīlestības. Bet apzināties, ka to var sasniegt tikai tad, ja dzirdēts un uzklausīts tiek ik viens. Arī tie, kurus mēs šobrīd nesaprotam. Šāda ieklausīšanās tajos, kas līdz šim ir apspiesti, protams, radīs neapmierinātību viņu apspiedējos. Tur sākumā būs milzīgs naids, tur būs lielas cīņas. Bet šo nemieru un šķelšanos nedrīkst apklusināt, mīļā, miera, labad, būs jau labi, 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 lai viss paliek pa vecam. Jo tas nozīmē, ka pasaulē nekādas pārmaiņas nenotiks. Mēli ir jāceļ gaismā. Agresija un naidīgums ir jāizgaismo,
iestājoties pret jebkuru dieva vai kādas citas augstākas vērtības vārdā pamatotu agresijas izpausmu. Pret naidu mums nav jābūt iecietīgiem. Mums ir jābūt iecietīgiem vienam pret otru, līdz galam, bet ne jau pret naidu. Naids nav pieņemams mīlestības vidū. Tev jācīnās ar naidu nevis vispirms citos, bet vispirms sevī. Un tas nozīmē, ka tu esi neiecietīgs pats pret savu neiecietību. Tu esi neiecietīgs pret tiem brīžiem, kad tev gribas nevis mīlēt, bet atstumt. Jo tikai tā tu vari ļaut otram cilvēkam tikt sadzirdētam. Un tāpēc Jēzus saka, nebrīnaties, es esmu nācis sašķelt pat tuvākos, kur tur viens pret otru celsies. Un interesanti iespējams, ka tas ir ļoti pareizi, ko viņš saka, ka īstenībā kādreiz tieši tie mūsu tuvākie, tā mūsu grupa, tā mūsu ģimene, tie, tās mūsu tradīcijas ir tās, pret kurām mums ir jābūt drosmē mazliet nostāties, jo tikai tā mēs varam būt taisnīgi. Un redzēt, ka arī mūsu grupai un arī mūsējiem ir cilvēki, kurus mēs vienkārši atstumjam. Jā, nostāties pret līdšanējo lietu kārtību nozīmē izvēlēties iet krusta ceļu. Šādā ziņā tas ir loģiski un nenovēršami. Kungam taisnība. Mēs nevaram īsti būt viņa mācekļi, ja mēs neesam gatavi apkarot naidu sevī un, protams, arī pasaulē. Nevar būt Kristus māceklis un mīlestības nesējis tāds, kurš mierīgi ļauj mīlestībai vienkārši tikt apklusinātai un atmestai. Un tāpēc Jēzus saka, vai tu esi gatavs? Vai tu esi gatavs noteiktos brīžos ņemt savu krustu? Un viņš noslēdz šo fragmentu ar ļoti skaidriem vārdiem un norāda. Viņš saka, ja kāds grib savu dvēseli paglābt, nu tātad pasargāt no visām problēmām, tas to beigās zaudēs. Bet ja kāds savu dvēseli būs gatavs atdot evaņģēlī dēļ, tas to atradīs un iemantos. Un atkal tā ir ļoti loģiska lieta. Cilvēks, kurš baidās nostāties uz patiesības ceļa, kurš aizver acis, cenšoties pasargāt sevi no briesmām un problēmām, tas beigās piedzīvo, ka savu dzīvi un dvēseli pazaudē un iznieko. Nu tā mīļā miera labad, un atkal nejauksim to ar īsto mieru, ja? Mīļā miera labad, cilvēks tā arī nekad nav uzdrošinājies pateikt to, ko viņš godīgi domā, Dieva garam paklausīt, Un viņš nodzīvo dzīvi kā tāda nemanāma skrūvīta lielā ļaunā mehānismā. Bet cilvēks, kurš ir gatavs sevi atdot Kristus ceļam, kurš saprot, ka mīlēt mēs varam tikai tad, ja mēs to daram, kas iegulda sevi tajā, lai mīlestības un iecietības šai pasaulē būtu vairāk, tas piedzīvo jāšķelšanos un krustu un vajāšanu, bet tas piedzīvo arī augšām celšanos. Un uzvaru, un svētīgus augļus, jo patiesība vienmēr uzvara, agri vai vēli. Un tad izrādās, ka mana dzīve nav bijusi tukša, sevī centrēta, kur es tu tikai sevi esmu aizsargājis. Mana dzīve ir izdevusies, jo tās rezultātā šī pasaule daudziem ir kļuvusi par labāku vietu, kur dzīvot. Un tā rezultātā daudzi, kas līdz šim jutās no Dieva atstumti, var beidzot viņu atrast un piedzīvot. Jēzus nav nācis radīt miera šķietamību. Viņš ir neiecietīgs pret tiem, kas ir neiecietīgi, jo tas ir viss cilvēka garīgās izaugsmas un brieduma stāsts. Būt neiecietīgam pret neiecietību, izmest šo naidu, šo veco raugu no savas sirds. Bet tad, kad mēs sakam, ka viņš ir neiecietīgs, tas nenozīmē, ka viņš nemīlētu arī tos, kuriem neizdodas mīlēt. Jēzus arī viņus uzlūko. Ar sapratni. Un tomēr viņš paliek uzticams, ka vienīgais ceļš pretī mīlestībai ir tas, ka mēs mīlam. Un mīlēt nozīmē citam citu redzēt, citam citu dzirdēt un būt kopā. Kas to ir sapratis? Tam šajā pirmajā brīdī ļoti mīklainie, dīvainie evaņģēlī vārdi. Kļūst ļoti skaidri un patiesībā brīnumainas gaismas pilni. Amen.